Šorīt mums ir iespēja tikties ar vienu no šīs vasaras debitantēm latviešu mūzikā, kura jūlijā sevi pieteica ar dziesmu Plakstiņu. Tā ir jaunā dziedātāja Afrodīte, kas nu pat izdevusi otro singlu no pavisam drīz gaidāmā debijas albuma skaņdarbu Tauriņi, kuram tapis arī videoklips. Albuma nosaukums jau esot zināms, tas būšot mīlestības dziesmas iesācēja, un tas gaidāms jau ļoti trīs, septembra sākumā, bet šorīt mūsu studijā ir gan Afrodīte, gan arī pianists Matijs Žilinskis. Labrīt! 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 Es vispār lasu to burtu Afrodīte. Es nezinu, vai mēs pareizi izrunājam to vārdu, to grieķu divskaņa simbolu. Jā. Kā jāsauc ir pareizi? Man liekas, ka tu pārāk iespringsti, jo tā doma ir tāda, ka es savienoju. Tas es savienoju mīls dievieti Afrodīti kopā ar Edīti, tāpēc izrunātos Afroedīte. Tā ir tā doma. Cik smalki, bet tad varbūt arī jāsaka Afroedīte, vai tomēr Afrodīte? Jā, tā būtu vēlams teikt, jā. Afroedīte. Nu, lūk. Okay, redz, kā mēs esam nošāvuši varbūt garām, bet tāpēc precizējām šo smalko latīņu cilmes simbolu. Kādas vispār atskaņas tev ir no debijas? Vasaras sākumā, jā? Pareizi, es saprotu, tas bija. Jā. Nu, rezonē jau nedaudz publikā vēlāk. Kaut kur? Vispār diezgan rezonē, es pat teiktu vairāk nekā es gaidīju, un ir arī saņemtas labas atsauksmes no mūzikas kritiķiem, kas ir, protams, negaidīti, bet ļoti patīkami. Un arī par albumu runājot, šķiet pavisam drīz, nu jau zināms, kad, zināms arī nosaukums, nu tāds sajūta, ka ārkārtīgi ātri, vai var nedaudz pastāstīt par to darbu pie albumu, un cik tad daudz un kādas dziesmas vēl tajā būs? Jā, nu, tas iemesls tam, kāpēc tagad viss notiek tā vienā rāvienā, ir tas, ka mēs ļoti ilgi, tā teikt, kavējāmies, un process ilgi kopumā, man liekas, kāds 4 gadus, lai gan dziesmas tāpa varbūt 1 gada laikā. Un tāpēc tagad bija tāds, nu labi, viss nevalkam garumā. Un jā, kopā albumā ir 8 dziesmas. Visas ir tādas diezgan romantiskas, ar tādu jaunības naivumu, tā varētu teikt. Tāpēc, nu jā, ir laiks noslēgt šo posmu manā dzīvē ar šo albumu. Kaut ko vienu nolikt, lai uzreiz vēl sāk nākamo. Jā, ir laiks pieaugt, es domāju. Matīs, cik ir tavai rokām, droši vien, abām rokām bijis pieskāriens pie dziesmu vai dziesmas, kādas ieskaņošanas, tapšanas, kāds ir tavs inputs, latviski sakot, jā, investīcija? Jā. Nu, es tagad tik agri no rīta neatceros precīzi, cik dziesmās tad es tur piedalos, bet nu, šī mums ir, tu tiešām man ir paveicies, ka man ir iespēja ar Afroedīti ierakstīt tā kā tikai vienam pašam divatā šo dziesmu, jo pārējās visas ir arī ar kādām citu instrumentu skaņām. Un nu jā, nu, mums sadarbība veidojās, mums bija ļoti jauka sadarbība, un mums, man liekas, sanācis ļoti skaists un radošs projekts kopā. Tāds kamēr duets, tāds akustisks. Ļoti. Jā, nu šī dziesma tiešām ir ļoti intīma, un man prieks, ka tieši Matīs viņu ir man iespēlējis un vēl projām spēlē. Es domāju, ko mēs vairs runāsim par dziesmu, mēs ļoti labprāt to pašu dzirdētu. Tieši tā. Kad nebrīdinās un atlitos, kad negaidīsi tos pie tavām durvīm bezskanīgi klauvēs spārns plīminot sāks tevi kutināt tau plivinot sāks tevi kutināt. Garacim raips un manāms kļūst apmalsums, kā lai saizpiedēju to brīžos, kad tauriņi visās vāra vīksnes krāsās, manā vēderā rīko sapulcī. Sapulcī
Bet vai iznīdē tauriņus, kas pakrūtē baitos sevi vēlreiz pazaudēt? Velku robežu starp abiem mums, tauriņi, lai piedod mums, lai jums veiksmīgs lidojums. Paldies! Tiešām tāds romantisks, reizē gaisīgi trausls un tāds īsts tauriņu vijīgums atainojās šeit. Atskats uz vasaru un starp citu. Mēs arī nepieminējām fonā, arī varējām redzēt dziesmē, taču ir arī tarpis videoklips, vai ne? Jā. Arī tādās vasarīgās noskaņās. Jā, protams, mēs iemūžinājām tādus vienkāršus dabīgus momentus. Nekas nebija pārāk iestudēts šajā video. Un es noteikti gribēju pieminēt arī, ka 6. septembrī notiks mūsu debijas albuma koncerts, prezentācija. Un jā, tas notiks Tukumā, Durbispils pagalmā. Un šeit šis video arī ir uzņemts Tukumā, jo tā ir vieta, kur mēs satikāmies. Un... Iesildījāt, tā teikt, debijas albuma prezentācijas vieta. Ļoti labi. Jā, starp citu sveicienī Atim Ozolam, jo viņš ir iemesls, kāpēc ir tapis šis albums, un mēs rakstījām dziesmas kopā ļoti daudz. Tā kā... Tik skaidrs. Brīnišķīgi. Sveicieni pieņemt un nodot arī dziesmu izskanējusi. Paldies, Afroidīte, Matīs Žilinskis un mīlestības dziesmas iesācējiem, lai noved, kā saka, to ceļa posmu līdz septembra 6. datumam un tad sākas jauns ceļš ar jaunām radošām iecerēm. Paldies. Jā,